Re, viss ēters ir te! Bet Rīgā kādā daudzstāvu mājā šodien šķietami kritis lifts. Avārijas brīdī tajā bijusi sieviete, kura ievainojums nav guvusi. Rīgas nama pārvaldnieks saka, ka lifts kritis no 9. Stāva un apstājies tikai pie 4. Bet lifta uzturētājs apgalvo, ka tā ir apmelošana. Dāvids Redenfelds turpina. Kā ziņo Rīgas namu pārvaldnieks, šajā mājā šodien no 9. Stāva kritis lifts. Tas apstājies vien 4. Stāvā, kad nostrādājusi avārijas bremzēšanas sistēma. Pārvaldnieks ir neizpratnē, jo lifta uzturētājs Recept Holding Lifts bijis vizītē šajā namā vien pirms 2 dienām. Tas tā nebija tagad filmās, kad ir tross trūkst un lifts skrien lejā, nē, bet lifts brauc daudz ātrāk nekā tam jābūt. Tas nebija normāla nobraukšana un faktiski nostrādāja avārijas bremzes. Mēs veiksim ārkārtas apsekošanas visās šajās te ēkās, kur apkalpo lifts šis uzņēmums. Rīgas namu pārvaldnieks arī norāda, ka šim uzņēmumam jau iepriekš rakstiski izteicis neapmierinātību par līguma saistību izpildi, precīzāk laika grafika neievērošanu. Šī situācija absolūti neordināra un nepieļaujama. Līdz ar to arī ņemot vērā to, ka mēs šomēnes arī vērsāmies pie uzņēmuma pretenziju par darbu izpildi. Lifta uzturētājs Recept Holding Lifts atteicās Latvijas televīzijai sniegt interviju, bet telefonsarunā norādīja, ka notiek uzņēmuma apmelošana un lifts esot darba kārtībā. Sazinājāmies atkārtot ar Rīgas namu pārvaldnieku un tas apgalvo, ka uzturētājs melo, jo esot nostrādājuši avārijas bremzes. Bet Rīgas namu pārvaldnieku versijai nepiekrīt arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Tajā norāda, ka brauciens bijis nevis no 9. Stāva, bet gan no 7. Un visticamāk, krišana vai lifta braukšanas ātrums palielināšanās nav notikusi, jo tādā gadījumā cilvēks būtu guvis traumas. Vienkārši fizikas likumi, ja, tad cilvēks pavisam citā stāvoklī atrastos liftā. Visdrīzāk vienkārši viņš, kā viņa teica, no 7. Stāva gājis uz leju, un tad, kad nostrādājuši tās bremzes, tad, protams, tās sitiens tā kā bijis, varbūt ir radies tā stāvu, sajūta, it kā viņš bijis kritis. Liftu dienas tas bijis uz vietas un teica, ka ar liftu visi kārtībā, Glābšanas dienestā norāda, ka sieviete bijusi šoka stāvoklī, bet traumas nav guvusi. Dienestā saka, ka šajā gadījumā lielākais risks bija sakaršana šaurajā liftā, gaidot glābējus. Dāvids Fredenfelds, Igors Stāts, Latvijas